Re! Viss ēters ir te! Vēstures un kuģniecības muzejs 91. Gada barikādēs pildīja svarīgu lomu. Tas ļāva barikāžu dalībniekiem sasildīties, atpūsties. Tāpat muzeja telpās, kā Doma baznīcā, notika arī maizīšu smērēšana. Lai pārunātu pirms 32 gadiem notikušo, muzeja esošie un bijušie darbinieki šodien tikās uz sarunu. Par to stāsta Krišs Kairis. Rīgas vēstures un kuģniecības muzejs 1991. Gada barikāžu laikā atradās teju notikuma epicentrā. Muzejs atrodas blakus Doma laukumam un tā kopējā kompleksā toreiz vēl ietilp Rīgas domas. Muzejs un tā darbinieki šajā laikā pirms 32 gadiem pildīja ļoti praktiskas un barikāžu norisei ārkārtīgi svarīgas funkcijas. Muzejnieki saprat, ka te ir sabraukuši no visām Latvijas malām pilna vecrīga ar cilvēkiem, kuriem īsti nav kur palikt, ir ziemas laiks, ir janvārs, tātad ir kaut kas jādara. Kaut kas jādara un viņi sākās ar tējas vārīšanu, un tad sāka arī vest šīs produktus, un tad sākās šī slavenā maizīša smērēšana. Savās atmiņās par notikumiem 1991. Gada janvārī šodien muzeja telpās dalījās bijušie un esošie muzeja darbinieki. Viņa lomas barikāžu laikā bija dažādas. Dažiem tika uzticēts darbs virtuvē, kur notika nepārtraukta tējas vārīšana un maizīšu smērēšana. Visu laiku jau tā doma, ka tiem, tu nedari tā kā tu brokstīs maizīšu, tu to dari cilvēkiem, kas tur ārā augstumā. Vienkārši likās, ka tas tiešām vajadzīgs darbs. Barikāžu laikā darbs iekštelpās pieprasīja pietiekami daudz enerģijas. Gan cilvēku, gan arī, piemēram, siltumu un elektrības. Par to, lai energoresursu apgāde nepārtrūktu, barikāžu dienās viens no galvenajiem atbildīgajiem bija muzeja ilgadējais darbinieks un alpīnists Imants Zauls. Visa tā, visa tā saimniecība, apkure un elektrība un viss pie šitās pārslodzēm, viss jānodrošina bija tajā Doma baznīcā caur diennakti. Un plus tam visam mēs vēl kā alpinisti bijām iesaistīti tā gaisa novērošanā. Arī tepat mūsu kolēģi te uz radiokomitejas jumtu, mēs tepat Doma baznīcas jumtu pa torniem. Mums bija tāds kā uzdevums, ja kaut kas būs, lai mēs sekotu kaut kādām karšspēku pārvietošanās vai Krievu karšspēku pārvietošanās. Lielākā daļa muzeja darbinieku barikāžu laikā mājās nebija vispār. Viss laiks aizritēja strādājot Rīgas centrā, paēdinot un sasildot barikāžu dalībniekus. Šodien notikušās tikšanās laikā pārrunāto muzejs plāno iekļaut savā arhīvā. Krišs Kairis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.